Labvakar, draudziņi. Paklausies pasaciņu par skaisto taurinīti. Lidoja taurinītis, koši violēts, ar dzeltiniem spārnu galiem, viegls un rotaļīgs, bez rūpēm mazajā galviņā. Lejā ziedēja pļava. Saule tveicēja, un taurinītis no smaržām tā apreiba, ka viņam piemetās lielības gars un iečukstēja ausī. Tavi spārni ir košāki par visskaistāko ziedu. Ja netici, pārliecinies. Un taurinītis riņķoja bez gala, gribēdams ieraudzīt kaut vienu ziedu, kas krāsu spilgtumā varētu mēroties ar viņu. Pļavā rotājās dzeltenās gundegas, baltais un sarkanais āboliņš, sīciņās gaiši zilās bezdalīgi atstiņas, dažne dažādi raibi staipeknīši. Zālēs liepās kaut rīgi rasas podiņi ar vizošu pērlīti vidū. Katrs augs ziedēja kā mācēdams, pat vēja izsukātās smilgas. Šoreiz taurinītim tie visi šķita gaužam pelēcīgi. Vai varbūt kumelīšu pušķis vai pīpeni, lai stātos līdzās viņa spārnu krāšņumam? Nu, nē. Ielidoja dārzā. Tur tas pats. Uzmanību piesaistīja roze. Nekas, grēzna puķe. Taču lūk, es nometos uz viņas kāta, un kur nu paliek rozes skaistums? Nobāla. Tagad rozei jāpagaida, kamēr es aizlidošu. Tad tikai var būt kāds uz viņu paskatīsies. Kamēr es grozos šeit, viss priecāsies tikai par mani. Padižojies, atpūties, taurnītis cēlās spārnos. Zedenim aptinies puķu zirnītis. O, tas jau gandrīz tāds pats kā es, taurnītis nobrīnījās. Viņš nomitās uz puķu zirnīšu un vērtējoši salīdzinājis savus spārnus ar zirnīšu ziedlapiņām. Zirnītis bija mazāks un pulku neizskatīgāks. Ar vieglu sirdi lielībnieks lidoja tālāk. Pļaumalā rotaļājās bērni. Skaties, kur skaists tauriņš, noķersim, kāda meitene iesaucās. Visi metās skriet, bet taurinītis pārlidoja pāri platam ūdens pilnam grāvim, un bērni palika savam viņā pusē. Patika, taurinītis nopriecājās, tāpēc ar skrēju pakaļ, es visiem patīku. Un nebēdnis sāka ikvienam, ko ceļā satika, uzplīties ar savu skaistumu. Ieraudzīja pļāvēju. Sāktam riņķot ap galvu, uzbāzīgs kā dundurs. Tišs, diedelniek, pļāvējs gainījās ar plaukstu. Ko to es garu laiku zibinies gar acīm? Taurinītis atstājās un lidoja uz mežmalu. Tur bija karsts kā pirtī. Sveķi rasoja no eļļu stumbriem, tvanodam gaisā rebinošu smaržu. Karām celmam mazā urdziņā tecēja skudras. Vienas turp, citas atpakaļ, visas steidzīgas, bezgalu nevaļīgas. Taurinītis nometās līdzās taciņai un pastaigādamies lēdām vicināja spārnus. Kā es jums patīku? Viņš jautāja skudrām. Skaists jau esi, bet mums nav vaļas par tevi jūsmot, mums jāstrādā. Un skudras, nelikdamās par dīko viesne zinis, steidzās savu ceļu. Raivs dzenis cītīgi kala sausā priedes zarā. Taurinītis aizlidoja pie viņa. Paskaties uz mani, dzenīt, vai redzi, kas es par skaistuli? Dzenis uz mirkli pārtrauc darbu un pārsteigts paskatījās taurinītī. Un es, vai tad es būtu mazāk skaists kā tu? Koš gan esi, bet man liekas slinkuma lāpītais. Kā redzi, man arī raibi spārni tāpat kā tev, bet darbam tas nekaitē. Kam man strādāt, taurinītis noteica. Es tāpat varu padzerties nektāru, no kura zied vēlos. Dzenis pavīpsnāja un ņēmās kalt sauso zaru, vairs nepievērzdams taurinītim nekādas vērības. Mazliet pagrozījies, taurinītis lidoja projām. Dzenis viņam nepatika, tāds uzpūtīgs kā pūslis, pē. Taurinītis gribēja doties atpakaļ uz pļavu, pamieloties pie sarkanā āboliņa, bet te pēkšņi priekšā liels zirnekļu tīklus. Tas bija iestiprināts kārklu zaros ar garām caurspīdīgām auklām. Taurinītis nepamanīja auklus, ieskrēja tajās un sapinās. Dažas saites pārtrūka un viss tīklus ļengan nošļuka zemē.
Šai brīdī no paslēptos izskrēja resns zaļš pļavas zirneklis. Viņš bija briesmīgi noskaities. Nelietīgais kaimiņ, tu sapostī man darbu. Divas dienas audi sev jaunu tīklu. Nu, tas ir pa galam. Taurnītis nometās uz zariņa, kur nesen bija piesietis zirnekļa meistardarbs. Tā, tu uz mani baries? Vai tad neredzi, cik es skaists? Ko līdz tavs skaistums, ja pats vairāk nekā neproti, kā tikai lidināties? Bet bez darba tīklā nenāk ne muša. Labāk palīdz man tagad salabot saplēsto tīklu, zirneklis rājās. Neprotu, Taurnītis skumji atzinās. Pirmo reizi mūžā viņam bija žēl, ka viņš nekā neprot. Viņš pat tiešām būtu centies palīdzēt, un Tauriņš nevarīgi sakļāva spārnus. Zirneklis to redzēja, un dusmas kaut kur pagaisa. Nu, nesāc vēl raudāt, labāk izmācies kādu darbu, bet tagad lido laimīgs un turpmāk esi uzmanīgāks. Taurnītis pacēlās no kārklu zara, un lidoja uz pļavu pie puķiem padzerties medu. Sarunas ar zirnekli, dzeņu un skudrām bija viņi nogurdinājušas un arī abeidinājušas. Bet tikko viņš padzērās un mazliet atpūtās, arī skumjas pagaisa. Arī griba mācīties strādāt pagaisa. Pa pļavu atkal lidinājās nebēdīgais lielībnieks Taurnītis. Un tā visu vasaru līdz rudenim, līdz pirmajām zelta un purpura lapām. Bet to košumu ieraudzījis, patiesi nokaunējās un paslēpās koka plaisā, jaunu pavasaru gaidīt. Tālūk mana pasaciņa ir galā. Un nu čuči ar labu nakti.